Nelielajā Bejas ciematā Vidzemes ziemeļaustrumos pamatīgi mainījies skats uz nelielo Alūksnes upi. Tajā krities ūdens līmenis, jo sākušies Bejas aizsprosta nojaukšanas darbi. Pasaules dabas fonds, sadarbojoties ar Alūksnes novadu, tur īsteno projektu, ko izraudzījušies par pirmo piemēru, ar ko aizsākt zivju migrācijas šķēršļu nojaukšanu. Tam gan nepieciešams finansējums, turpina Dinija Jemeļjānova. Alūksnes upe ir atgriezusies tās dabiskajā gultnē. Mitrie krasti, kur agrāk rājās ūdens, drīz aizaugs ar zāli un tos labi iekārtos. Bejas aizsprostam, kas celts apmēram pirms 40 gadiem, izņemti aizvaru dēļi un atlicis nojaukt pašas aizvaru konstrukcijas, kā arī uzsākt tilta remontu. Tā, kad ir kaut kādi pali vai plūdi, kas mums tagad pēdējos 3 gados jau ir divreiz bijis, tad ūdens līmenis jau ir bijis līdz ceļu konstrukcijām. Un tad, tur tiešām pēdējo reizi bija tā, kad pietiktu vēl diennakti intensīvas lietavas un tašo tiltu noteikti tika pārauti. No idejas līdz rezultātam bija nepieciešami 3 gadi. Tas darīts, lai atjaunotos zivju resursi. Nelielajā 24 km garajā upē dzīvo arī foreles. Un nākamais darbs, kas šeit paveicams, būvēt akmeņu uzbērumu, pa kuru varēs pārvietoties lašveidīgās zivis, piemēram foreles, līdz pat Alūksnes ezeram. Pašvaldībā skaidro, ka Bejas aizsprosts ir, jeb šobrīd jau bija bezsaimnieka manta. Ūdens līmeni līdz šim šeit regulēja vietējie iedzīvotāji, kas aizsprosta nojaukšanu neatbalstīja. Nosprosot upes, mēs vienkārši sautīgi paturam to labumu sev. Nekādā veidā mēs nevairojam ūdens daudzumu. Un tas, kad nojaucot aizsprost, paliek mazas upītes, tas ir normāli. Ne visas upes ir Gaujas vai Daugavas. Mums ir nepieciešams šīs te mazās upītes arī. Vēl Alūksnes novadā ir piemēram Melnupe. Tur pagājušajā gada vasaras Lietuvu plūdos salīdzinoši nesen atjaunotais slūžu tilts Zeltiņos neizturēja. Nu, viņš tur nav vajadzīgs, viņam tur nav jābūt. Ja tur iet runa pa kaut kādu rekreāciju, peldēšanās vietu, nu tas ir ciema centrā, tad tie ir risināmi jautājumi. Tāpēc mums nevajag nosprostot upi un mākslīgi turēt dambi. Kopumā Latvijā ir vismaz 70 zivju migrācijas šķēršļi. Tā lēsuši Valsts zinātniskā institūta biorpētnieki. Šobrīd daudzas gan valsts organizācijas, gan nevalstiskās organizācijas sāk strādāt ar aizsprostu nojaukšanu. Mums konkrēti nākamā vieta, kur mēs pārbūvēsim šķērsli, ir Sveķupē. Līdz šim finansējumu nācies meklēt ārzemēs, taču šobrīd Zemkopības ministrijā tiek izstrādāti atbalsta noteikumi upju aizsprostu šķēršļu negatīvās ietekmes novēršanai un mazināšanai. No Eiropas jūrlietu zvejniecības un akvakultūras fonda tiem atvēlēs 2 miljonus eiro. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.